Šoreiz jūs iepazīstināsim ar to, kāda ir Zuzes topošā suņu pavadoņa treniņa. Zuze pēc gadu gara apmācības posma nu jau ir uzsākusi savus treniņus ar jauno saimnieci Lolitu. Visintensīvākās nodarbības jau ir aiz muguras, bet viņām abām vēl tāls ceļš ejams, jo katru nedēļu Lolita mācās teoriju par suņu labklājību un rūpēm, un Zuze turpinās mācīties jaunus maršrutus un nākotnē arī mācīties sadarbību kopā ar Lolitas vīru, kuram arī ir nepieciešama suņu pavadoņa palīdzība. Ja viss ies kā plānots, tad Lolita ar Zuze eksāmenu liks maijā, bet viņas vīrs apgūs visas zināšanas nākamā gada vasarā. Ko treniņi īsti nozīmē? Treniņi nozīmē, ka Zuzei ir jāiemācās pacietīgi gaidīt saimnieku tur, kur viņai prasa – kafejnīcā, dzelzceļa stacijā vai uzgaidāmajā telpā pie ārsta. Vēl jo vairāk, viņai ir jābūt nosvērtai visos iespējamos sabiedriskajos transportos, jo savu jauno saimnieku viņa pavadīs visur. Treniņi nozīmē vairāku simtu stundu staigāšanu pa pilsētu un apstāšanos pie katra krustojuma, katras apmales un katrām trepēm vai durvīm. Un treniņi nozīmē arī pamata paklausību mājās. Tanne! Tanne! Ei! Ei! Paika! Paika!